Sveicināti, tie, kas mūs skatās, paldies. Fakts, ka Nacionālā bibliotēka ir slēgta, no nenoliedzami ietekmē tiešām daudzus. Galvenokārt tie ir studenti, pētnieki, mācību spēki, arī skolotāji un skolēni, no citi, kas saistīti ar izglītības, kultūras un zinātnes procesiem. Līdz ar to mēs esam darījuši ļoti daudz, lai pieeju zināšanām nodrošinātu attālinātā veidā. Esam pievienojušies e-kultūras kampaņai. Un tas visādā ziņā ir arī demokrātijas jautājums, jo bibliotēkām un citām atmiņas institūcijām visā pasaulē ir jāgādā, lai ikvienam būtu pieejams vienlīdzīgas zināšanas un informācija neatkarīgi no kādiem demogrāfiskiem rādītājiem. Mēs esam izveidojuši apjomīgu sarakstu ar pakalpojumiem un e-resursiem kopumā 50 vienības, ko es aicinu izmantot, paliekot un strādājot mājās, tad arī atbildīgi ievērojot šo sociālo distancēšanos. Viens no satura ziņā bagātākajiem resursiem ir Latvijas Nacionālā digitālā bibliotēka, kopumā 12 kolekcijas, kas būtiski, kur apmeklējums šo divu nedēļu laikā ir divkāršojies, tātad no 11 līdz 22 tūkstošiem lietotāju caurmērā. Populārākie resursi, protams, ir periodika LV ar periodiskiem izdevumiem, grāmatu portāls, arī Zudusī Latvija ar vēsturiskām fotogrāfijām, dziesmu svēru krātuvi un citi. Un es īpaši izcēlšu vietnī periodika LV, kur apkopots ap 1500 žurnālu un laikraksts digitālo versiju no 18. Gadsimta līdz pat mūsdienām. Pateicoties AKLA izsniegtai licencei un arī zina kultūras ministrijas atbalstam un abām šīm iestādēm tiešām liels paldies. Līdz 14. aprīlim vietni periodika ir pieejama ikvienam, jebkurā vietā bez autora tiesību ierobežojumiem. Tā ir tāda diezgan liela uzvara kultūras jomā, jo tiešām daudz cilvēku izmanto šo resursu gan pētniecībā, gan studijās, gan arī žurnālistikā, vēsturē. Arī pašizglītoties, meklēt informāciju par savu dzimtas vēsturi un tam līdzīgi. Un kopš periodika ir brīvā pieejā ir pagājuši tikai divas dienas. Šajās divās dienās tas ir rezultējies ar 10 000 unikāliem skatījumiem, kas ikdienā caurmērā ir aptuveni 3 reizes mazāk. Svarīgi atzīmēt arī Nacionālo enciklopēdiju, kas pēc būtības jau pastāvīgi ir digitālajā vidē, vietnē enciklopēdija LV. Visu laiku tiek radīts jauns un augstticams saturs latviešu valodā, arī sekojot līdz aktualitātēm pasaulē, piemēram, vakar ir publicēts izsmeļošs šķirklis par COVID-19. Un interesanta tendence, ko mēs novērojam, ka šonedēļ, kad ir sākusies skolēniem attālinātā mācīšanās, tad enciklopēdijas apmeklējums ir no vidēji 2000, kāds ir ikdienā, cēlies līdz 5000 šonedēļ, kas nozīmē, ka arī skolā šis resurs tiek veiksmīgi integrēts mācību procesā. Jā, arī piedāvājam ārvalstu datubāzes, latviešu, angļu, krievu valodās, cita resursa, arī bibliotēkas konsultācijas ir pieejams darba dienās. Kopsavēlkot attālinātās iespējas ir gluži daudz, mēs tās regulāri atjauninām un papildinām. Drīzumā tiešsaistē būs arī virtuālās izstādes. To starp turpinās sarunas ar AKLA par iespējamo licenci grāmatu portālam, lai tas būtu arī skatāms bez autortiesību ierobežojumu. Tāpēc es vēlreiz aicinu arī no bibliotekas puses paliksim mājās, izmantosim iespēju, ka šis nacionālais krājums ir piederīgi vienam no mums. Būsim atbildīgi, saudzēsim sevi, citus, mazgāsim rokas. Paldies!